Re, viss ēters ir te! Šī gada Normunda Naumaņa nakts devīze ir nebeidzamais neizšķirts. Tā veltītu mākslas un kritikas nebeidzamajai cīņai, kas rada un piedzīvo viena otru. Mākslas darbs izaicina kritiku, un kritika atbild mākslas darbam. Cilvēki varētu teikt, ka nē, tā nav cīņa, nevajag to saukt par cīņu. Nu, varbūt drīzāk tā ir spēle, bet tā ir spēle, kas palīdz tapt jauniem mākslas darbiem. Saglabāt savu pozīciju un tā pašā laikā nebaidīties no asāka vai neasāka dialoga. Tas ir svarīgi mākslas kritikai arī šobrīd, un to mums Normunds lieliski parādīja un atstāja kā mantojumu. Jūs par mani recenzijā rakstāt sekojoši. Normunda Naumaņa gada balvu mākslas kritikā atspoguļo kritiskās domas nozīmi pašreizējā kultūra telpā. Tā ir iespēja par mākslu rakstošajiem sajust atgriezenisko saiti ar sabiedrību. Arī pati balvas performance bija veidota kā saruna. Kritika un recenzenti ir nostiprinājuši savu profesionālo varēšanu, un es domāju, arī vairs nemokās kompleksos, ka iespējams manu rakstu neizlasīs 100 000 lasītāju, bet manu rakstu izlasīs tie, kuriem šis raksts ir nepieciešams. Performances intelektuāli ironiskais tonis iezīmē laiku, kurā dzīvojam. Katrs pats var filmēt, montēt un izteikt savu viedokli internetā. Ik viens ir kritiķis. Tā pašā laikā es domāju, ka nav pazudusi prasība pēc analītiskuma un pēc dziļuma. Un cilvēki, kuri ir faktiski visu savu radošo mūžu nodarbojušies ar kritiku, tomēr spēj pavērt vairāk, runājot par kādu mākslas darbu, nekā tā saucamie vienkāršie skatītāji vai mākslu baudītāji, kuri varbūt neaizdomājas par plašākām likumsakarībām. Un domāju, ka tāpēc šī balva šogad ir tāds skaists cīņas apliecinājums Valdai Čakarei, kas bija arī savulaik mana profesore Kultūras akadēmijā. Balvas ieguvēja literatūras un teātra zinātniece Valda Čakara ne pirmo reizi izvirzīta Normunda Naumaņa gada balvai mākslas kritikā. Šajā reizē viņa bija nominēta kopā ar dzejnieci un literatūra pētnieci Annu Auziņu, mākslas zinātnieci Stellu Pelši, kā arī kultūras žurnālistu un mākslas kritiķi Santu Remeri. Jauno kritiķu veicināšanas balvu ieguva Sofija Kozlova. Nu, ir patīkami būt pamanītai. Man liekas, ka nu, tas ir ļoti labi, ka tagad ir tik daudz jaunu spēku, un viņi visi ir nu, teiksim, savstarpēji tādi ļoti atšķirīgi un dažādi domājoši. Nu, man liekas, ka no perspektīvas viedokļa tas ir tiešām tā forši. Normunda Naumaņa naktī viesojās Sandra Kiršberga, Normunda Čirkste, Latvijas televīzija.